Labrīt vēlreiz visiem. Es domāju, ka mēs sāksim, nevilcināsimies un uzreiz ir teikt to, ka šis konsultāciju ieraksts tiks publicēts arī Akadēmijas YouTube kanālā, tā kā jūs varat arī vēlreiz paskatīties un, ja nu kas atrast atbildes uz sevi interesējušiem jautājumiem. Šoreiz mēs runāsim tieši par iestāju pārbaudījumiem, jo par programmām abām, par aktieru mākslas un par režijas programmu mēs esam daudz runājuši, un šobrīd tas, kas arī jūs uztrauc un kas ir aktuālākais, ir tieši iestāju pārbaudījumi. Man liels prieks, ka šodien mums ir pievienojies Kultūras akadēmijas prorektors jaunradas, mākslinieckās jaunradas darbā Elmārs Seņkaus, kurš arī ir pasniedzējis tieši dramatiskā teātra aktieru mākslas programmā. Un režisori Māra Ķimele, kura cieši ja cieši strādās ar jaunajiem topošajiem režijas mākslas studentiem. Šīs dienas sarunas pasākuma konsultācijas kārtība būs tāda, ka sākumā došu vārdu Elmāram. Viņš pastāstīs tieši par iestāju pārbaudījumiem aktieru mākslas programmā. Tad es lūkšu Māru Ķimeli pakomentēt, kas ir tas, ko nu jums gaida pirmajā kārtā. Kā norisināsies arī vispārējais radošais konkurss. Un pēcāk mans kolēģis Ainārs Grūbe pastāstīs par iestāju pārbaudījumu tehnisko norisi, kas arī ir nemazāk svarīgs un nozīmīgs punkts konkrētajā situācijā. Paldies jums liels, ka esat pieslēgušies tik uplā skaitā. Nebaidieties uzdot jautājumus, jo šī nu ir tā situācija, kad mēs tiešām sniegsim atbildes uz jebkādiem jautājumiem, kas attiecas uz abām programmām. Tādēļ jūs varat celt roku, izmantot šo opciju, vai arī rakstīt jautājumus komentārā. Mēs tos uzdosim mūsu pasniedzējiem. Elmār, vai es varu vārdu dot tev tagad? Jā, protams. Labdien visiem. Prieks jūs redzēt tik lielā skaitā. Un šā brīdī, protams, jūs arī saprotiet, tas konkurss mums būs ļoti liels un gribētāji ļoti daudz. Tāpēc es vēlreiz atkārtošu kādu būtisku informāciju, ko ir vērts likt aiz auss, jo lai tas viss process norisinātos gan jums veiksmīgi, gan arī mums veiksmīgi akadēmijai. Tātad vēlreiz atkārtošu, ka tātad, tieši par dramsko teātra programmu, dramsko teātra aktieru programmu, tātad tiek šogad uzņemts sadarbībā ar Latvijas Nacionālo teātru un arī Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātri. Tātad bieži vien jautāja, kādi tad būs šitas kurses, bet mums sadarbība šoreiz ir diviem kursiem. Tas nozīmē, ka stāties arī vairāk tiek uzrunāti arī tie, kur dzimtā valoda ir Krievu valoda, un mēs esam ļoti atvērti, un tieši tāpat arī esam atvērti tiem, kuriem dzimtā valoda ir Latviešu valoda. Tāpēc būs iespēja intensīvas mācības, un uzreiz jau varu teikt, būt reāls un pabrīdināt tie, kas arī tiks. Tās būs ļoti intensīvas mācības. Ļoti grūti būs apvienot ar kaut ko citu, tātad vai darba iespējām vai citām mācībām, protams, būtu jāizmirst, tas ir ļoti sarežģīti, ļoti grūti, jo nu, mācības notiks no rīta līdz vakaram, un tas ir ļoti intensīvi. Kādi pedagogi ar jums strādās? Protams, daudzi jautā, vai strādās arī Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra mākslinieckais vadītājs Sergejs Galmazovs. Jā, viņš strādās arī, jums strādās arī es, strādās arī Māra Ķimele, strādās arī Indra Roga, Mihails Gruzdovs, Kārlis Krūmiņš un citi, manuprāt, lieliski režisori un pedagogi. Būs arī, protams, meistarklases no citām valstīm un iestāja eksāmeni, tagad ejam pāriem uz iestāja eksāmeniem, notiks aktieriem, notiks zirgu pastā. Toties režisoriem zirgu pastā dzirna vielā 46. Tā ir Latvijas kultūras akadēmijas skatuves mākslas katedra. Bet režisoriem iestāja eksāmeni notiks Smiļģa muzejā, tas ir Āgenskalnā, ja, tad precīzi Smiļģa muzejas, Eduards Smiļģa muzejas, kur norisināsies iestāksim tur. Tātad tas ir tāda būtiska informācija, lai jūs nesajaukt un sekot līdzi. Nākamais, kas ir jāmin par iestāksimiem, jums ir, tā kā jūs būsiet ļoti daudz, tātad rezultātus, jums būs jāsako laisā, kur jūs esat reģistrējušies šie rezultāti. Jo rezultātus jūs saņemsiet, jāstās uzmanīgi katru vakaru,
jo tāpēc, ka mums būs jāizvērtē un vakarā tikai uzmanīgi sekojiet, tas varbūt arī 9:00 vakarā, tas varbūt arī 10:00 vakarā, uzmanīgi sekot, lai jūs saprotat, ka jūs esat tikuši nākamajā kārtā. Kas ir svarīgi, ja jūs nesaņemat vairāk, tad par katru kārtu ir 100 punkti. Ja jūs nesaņemat vairāk par 40 punktiem, jūs nesat tikuši nākamajā kārtā. Kārtas ir 4, un pirmā kārta jau ir tie materiāli vai tie dokumenti, ko jūs iesniedzat reģistrējoties. Patiesībā tā ir jau pirmā kārta, kur mēs izvērtējam jūsu radošo CV, motivācijas vēstuli, kā arī 3 minūšu video. Un par šo 3 minūšu video daudziem joprojām vēl ir jautājums, kas tas ir. Protams, tas ir jauninājums, tas ir sakarā ar to, ar Covid apstākļiem un skatās, lai nebūtu tā drūzmēšanās un pulcēšanās, tāpēc mēs esam pieņēmuši pirmo kārtu veidot lūk tādu. Kāds ir šis 3 minūšu video? Tas ir jūsu pašsacerēts monologs, kurā jūs runājat visu to, kas jums pašam uztrauc. Jūs nerunājat svešu tekstu, jūs runājat pašu sev radītu tekstu. Kas jūs uztrauc, par ko jūs naktīs neguļat, kas jums rada nemieru. Tiešām ir, mēs jau esam saņēmuši pirmos, un esam pastījušies, un īstenībā es sapratu, ka ļoti daudzi pareizi uztvēruši šo uzdevumu. Un viņi ir dažādi. Es nav svarīgi, nedomājiet pa īpašu, varbūt nav jāizraujās ar montāžu baigo, mēs to nevērtēsim, vai ar krāsu korekciju, vai balss kaut kādiem īpašiem tehniskiem upgrade'iem, kā mēs sakam. Tas ir svarīgi, ka jūs paši mēs dzirdam, mēs redzam jūsu seju, mēs dzirdam jūsu pārdomas. Es teikšu, tās ir tādas pārdomas, 3 minūšu pārdomas, kurā jūs tiešām, mēs gribam iepazīt jūs tādā veidā. Ja, nemēģiniet kaut ko diktēt tur inscenēt vai rādīt vai spēlēt, bet ar telefonu jūs to varat arī nofilmēt. Nav obligāti, ja profesionāls kameras, es vēlreiz saku, tas netiek vērtēts. Svarīgi, ka ir laba skaņas kvalitāte, mēs to dzirdam, un, nu, attiecīgi, vienkārši to var dzirdēt, to saturu, ko jūs nesat. Un mēs jūs redzam. Protams, mēs vērtēsim to, cik šis monologs ir jums svarīgs, saturīgs, interesants, pārdomu rosinošs. To, protams, mēs, un tas ir jūsu pārdoms, nevis kāda cita pārdoms. Ja? Tas, manuprāt, ir svarīgi. Ja jums vēl kādi tiešām jautājumi par šo video, tad vēl rakstiet, bet varbūt arī Mārei ģimenei būs kas piebilstams. Bet es katrā ziņā rosinu domāt brīvi, ļoti tēmas izvēle varbūt jebkāda, un es esmu saņēmis video, tur citi runā par Covid laiku, ja, citi runā atkal par ekonomisko situāciju, citi runā par nodokļu reformu. Jā, tas, ja tas tevi šinī brīdī ļoti liek svarīgi, un tas kaut kādā veidā ietekmē tavu dzīvi, tavu apkārtējo vidi, ja, vai tu redzi kādu netaisnību, par ko tu gribi runāt ja, pasaulē, vai šeit te pagalmā, tas viss ir jums tēma, lai jūs par to runātu. Tālāk, tad jūs esat iesūtījuši dokumentus, es visus lūdzu aicinu neatstāt visus pēdējo brīdi. Tātad pieteikšanās studijām beigsies līdz 9. jūlijam 23:59. Nu, neatstājies pēdējo brīdi, kaut vai es pateikšu, ka pēc. Var notikt kāda tehniska kļūme vai kaut kas nepiereģistrējas, un tad mēs vismaz varam laicīgi vēl paspēt ziņot, ka kaut kas nav atnācis, jo tehnika ir tehnika, tāpēc mēģiniet laicīgāk iesūtīt, jo gal galā mēs komisijā esam cilvēki, un jūs būsiet ļoti daudz, un mums pa nakti būs kaut kā vai nākamo dienu jāpaspēj visi izskatīt. Tāpēc rosinu domāt laicīgi un protams, jūs varat paralēli pieteikties arī dramskā teātra režijas kursam. Tātad arī jautājums bieži figurē, vai es drīkst pieteikties divām programmām. Jā, jūs drīkstat pieteikties divām programmām. Tātad mēs to redzēsim, studija daļa to piefiksēs un nebaidieties. Mēs pakārtosim iestāksmes tā, lai jūs varat iestāksmes kārtot nokārtot
abās šīs programmās gan aizskriet uz Smiļģa teātru muzeju, gan arī būt zirgu pastā. To mēs visu sakārtosim, par to jums nav jāuztraucas, tas nekādi neietekmēs viena vai otra, tātad iestāksim rezultātus. Tāpēc rosinu, ja kāds tomēr domā, nu jāpamēģina arī režijā vai arī laikmetīgā dejā, domāsim, ja? Domāsim, skatīsimies un mēģināsim kaut kā pielāgot. Nākamais... Ja jūs tiekat nākamajā kārtā, kas jau ir otrā kārta, jūs ieraugat laisā, ka jūs esat saņēmuši vairāk par 40 punktiem, tātad jūs esat otrā kārtā un jūs nākat un runājat dzeju un prozu, kā arī sagatavojat kādu dziesmu akapellā. Uz jautājumu, jā, dziesmu, dzeju, prozu var runāt un dziedāt arī dzimtā valodā. Tas ir pieļaujams, bet dokumentiem, un jautājums mēs uzdosim latviešu valodā, arī mācības notiks latviešu valodā. Bet iestāksmēs, protams, ir daudz ērtāk jums, ja nu, ir citiem, kas ērtāk izpausties jūsu dzimtā valodā, un to mēs ļoti respektējam, un to mēs arī pieļaujam, un to drīkst darīt. Tātad vai tā ir angļu valoda, vai tā ir krievu valoda, droši, vai vācu. Tagad mēs esam atvērti un starptautiska programma, un maksimāli arī, ja kāds ir no Anglijas vai Krievijas, mēs esam arī atvērti. Strādāt ar jums kopā. Elmar, vai varat jums pārtraukt? Te arī bija jautājums tieši par monologu, kas jāiesot pirmajā kārtē. Arī tas var būt dzimtajā valodā, ne tikai latviešu? Jā, var būt. Mēs to pieļaujam kaut gan īstenībā. Nu, tas, nu, jā, mēs to, es tomēr vairāk esmu par to, ka tas ir dzimtā valodā, jo gal galā tas arī brīvi izpausme. Bet dokumenti vēlreiz atkārtoju motivācijas vēstuli un CV ir jābūt latviešu valodā. Jā. Tālāk, otrā kārta, tad notiks tā jau minēja, kur vēl, droši vien to arī tālāk runās par, to droši vien sastāšu Aināram par Covid certifikātiem, droši vien tas būs precīzi, tas būs Aināra jautājums, bet tālāk, kad ir trešā kārtā jums pārbaudīs, vēl pastiprinātāk balss, kustības, kā arī tiks spēlēt dažādi, tiks doti dažādi uzdevumi, radoši uzdevumi, kur tiks spēlēt etīdes un būs kādi iespējams grupu darbi. Trešā kārtā jāreikinās ņemiet līdzi apavus, kādas, jūs varat kustēties brīvi atbilstošu apģērbu trešā kārtā. Nu, un ceturtā kārta ir pārunas intervija, kur mēs izvaicāsim jūs par kultūras procesiem, par jums paši, par jūs pašiem, par jūsu interesēm kultūrā un tā tālāk. Vēl, ko man lika īsti atgādināt jums, tad, kad jūs atgriežoties pie pirmās kārtas, tad, kad jūs iesniedzat vēlreiz to video, man lika atgādināt, ka tomēr mēģiniet tātad savu video ielādēt, tur ir Dropbox saite, mēģiniet viņu ielādēt un sekojot līdzi, vai jūs neizmet ārā, tāpēc tas ir līdzīgi kā bankā, tie, kas lieto internetbanku, ja jūs ilgi viņu turat vaļā, varbūt var gadīties, ka viņš jau ir izmetis jūs, jo tāpēc, ka reģistrācija notiek ar latvija.lv, līdzīgi, tad līdz ar to pieskatiet mazliet, esiet uzmanīgi vēlreiz pārbaudīt, vai ir ielādējies tas video. Šeit Elmar var pakomentēt vienkārši to, ka ir lūgums tiešām pēc aizpildīšanas Dropboxā visus failiņus tā kā likt, lai tas neiztraucētu tieši šo uzņemšanas sistēmu. Mm-hmm. Tā, jā, paldies par komentāru. Un vēl es arī ieteiktu silti, tomēr es arī vēlreiz atgādināšu par, ka jums ir jāierodas tie, kas tiks otrajā kārtā. Tātad klātienē lūdzu ņemiet līdzi dokumentus, apliecinošu dokumentu, tā ir pasi vai ID karte, kā arī COVID certifikātu, kas apliecina, ka jūs esat vai nu vakcinējušies, vai jūs esat testējušies vai pārslimojuši. Jo nu, COVID nav, kā mēs zinām, pazudis no šīs pasaules, un joprojām mēs dzīvojam šādos apstākļos, tāpēc lūdzu domāsim viens par otru drošību
Un maksimāli rosināsim, jā, ka jums obligāti, tas ir obligāta prasība, tur, diemžēl, neko ir jābūt šim te Covid certifikātam, kur jums pie ieejas pārbaudīs, un rekomendēju viņu tomēr izprintēt, pamatoši, ka pēc gadās reizēm, nu, tev izlādēs telefons, vai aiz uztraukumu kaut kur tev tas telefons nokrīt, un tad tev nav, un tas rada lieku paniku un stresu, drošības pēc izprintējumu šo te QR kodu, ko pēc tam var noskanēt, un mēs var varam būt droši, ka jūs jā, esat vesels. Gadījums, īpašus gadījumus neizskatīsim, bet mēs par tiem esam domājuši, ja nu kaut kas, tad tas skatrs arī visi būs drošībā, un tāpēc ar rosināšu nepulcēties ļoti daudz, tāpēc, ka jūs tikai jums tiksiet aicināti pa grupām, pa 10 cilvēkiem, pa laikiem, tūzum, jums nebūs jānīkst visu dienu, un rezultāts jūs gaidīsiet mājās, laisā, tātad tur, kur jūs esat reģistrējušies. Līdz ar to nebūs, nu, mēs nedrīkstam pieļaut tādu lielu drūzmēšanos. Tas, ja ir tagad kādi jautājumi, jūs varat pārdomāt, man rakstīt, bet tagad es došu vārdu profesorai Mārai Ķimelē, kas strādās pie režisoriem, un ļoti daudziem jautājums ir, kas ir režijas iecere, kā to aprakstīt, par ko rakstīt, un droši vien tādi jautājumi arī ir. Un tad es atbildēšu jūsu jautājumiem, kad ir tiks izstāstīts par režisoriem. Labi, labdien, Māra, prieks tev redzēt. Labdien, vai jūs režisori ir daudz atnākuši šodien? Laikam nevarēs atsākties. Aha, pat liet rokas, jā. Kādi ir? Jā, skaidrs. Daudzi nerāda savas sejas vai kautrējās. Tiem es neieteiktu par aktieriem stāties aktieros, jo tas norāda uz jūsu bailēm. Un šī profesija nav piemērota tiem cilvēkiem, kuriem ir baila parādīt savu seju. Tiešām tā nav piemērota tādiem cilvēkiem. Režisoriem režijas iecere ir koncentrēts apraksts par to, kāda būs jūsu izrāde. Tātad jūs esat izvēlējies kādu lugu. Ieteiktu tomēr kaut cik pieņemu lugu. Ja tā luga ir kaut kas pilnīgi nebijis īpašs, un teiksim, nezinu, ķīniešu luga, tad jābūt ir tulkojumam latviešu valodā, kur jūs pievienojat no saviem dokumentiem. Jo komisijai ir jāzina arī luga, un tad mēs lasam jūs iecer, kā jūs vēlties šo lugu iestudēt. Tas ir koncentrēts apraksts tāds, lai cilvēkam, kurš to lasa, ir skaidrs, kāda šī izrāde būs. Jārada priekšstats par topošo darbu. Tas nav vienkārši. Tādēļ, protams, es domāju, ka viss, kas skatojas stāties, jau ir vai nu pilnībā vai daļēji jau uzrakstījuši šo darbu, jo tas nav vienkārši. Un par pamatu jāņem lūga nevis stāsts, nevis pašas atcerēmes, bet tieši lūga dramaturgija. Neiesniedziet pēdējā dienā, jo lasīt režisoru iecer, tas aizņem laiku. Īpaši, ja ir nepazīstama lūga, tā tad mums ir jāizlasa arī lūga. Un esiet tiešām apzinīgi un iesniedziet pēc iespējas ātrāk. Eksāmeni kaut kādā ziņā būs līdzīgi kā aktierim, tātad pirmā kārta ir šī režisa iecera un motivācijas vēstule. Tā ir ļoti nopietna kārta. Režisoriem tā ir daudz nopietnāk nekā aktierim, jo mēs vērtējam jūsu režisa ieceri, kas ir liecība par jūsu domāšanas līmeni, par jūsu piemērotību režijai, par jūsu jau tādu gatavības pakāpu, jo iespējams, ka priekšroku būs tiem, kuri jau ir kaut ko darījuši režijā, bet tas nav obligāti, bet tomēr jums būs jāsacenšās savā starpā un tie, kuri ir pieredzējušāk un jau nu, vairāk apzinās šo profesiju, tie, protams, spēs labāk sevi pasniegt. Tad otrā kārta ir kluši tāda pat kā aktieriem, jūs runājat dzeju, prozu, un jums var tikt uzdot jautājumu. Un
Trešajā kārtā mēs nodarbosimies ar jau konkrētiem uzdevumiem. Kuri būs uz vietas jāizdomā un jāspēj uz vietas izdarīt. Ceturtā kārta ir pārunas, kas ir izšķirošā, jo tur tiek pārbaudīts jūsu zināšanas, intelekts, domāšana, humors noteikti. Nu, lūk, tā kā gaidu, ļoti gaidu jūsu režijas ieceres darbus. Māra, paldies liels, vai es varu uzreiz tev uzdot divus jautājumus. Jā. Pirmais jautājums ir, kā eksplikācijā skaitīs rakzīmu skaitu ar vai bez atstarpēm? Satura rādītājs un pielikums netiek ieskaitīts? Nē, nu tas ir tradicionāli, ka satura rādītājs un virsraksts netiek skaitīts. Un tad vēl viens jautājums ir par to, cik pilnīgai jābūt šai iecerei. Tā ir jābūt no A līdz Z, vai ir jābūt arī scenogrāfijai, kostīmijai, dramaturģijai, vai aktieru sastāvam, vai tikai idejas aprakstam? To jūs varat atstāt savā ziņā. Svarīgi ir, lai mums komisijai izlasot šo jūsu darbu rodas priekšstats par izrādi. Tas tā arī ir jūsu domāšanas pārbaude. Kā jums šķiet, no kā mēs sapratīsim, kāda šī izrāde būs. Ja jums ir tik ģeniāla ideja, ka tā neprasa vizuālo tur apliecinājumu, ar to pilnīgi pietiek, jo man ir bijuši tādas režijas ieceres apraksti, kuri ir tik pārliecinoši, ka tur arī nekas neprasās, pilnīgi nekas, jo tas viss ir ierosinoši, iedvesmojoši, interesanti, svaigi. Es domāju, ka ir vērts arī kaut ko pievienot, lai mēs redzētu jūsu, teiksim, telpisko domāšanu, kā jūs redzat telpu. Un man šķiet vienmēr arī ļoti interesanti, ja ir pievienots aktieru sastāvs, jūs varat ņemt visus pasaules aktierus, ideālo aktieru sastāvu, kā jūs iedomājaties šo izrādu. Un tas nemaz nav obligāti, ka tur jāliek kādu. Hollywoods zvaigzne, jo nemaz nevienmēr viņi ir tie vislabākie mūsu teātra izrādēm. Bet, ja jums ir redzējums, kāda aktiera to varētu ideāli izpildīt, būtu pat šiet, ja būtu Latvijas aktieri, bet jūs varat tiešām izvēlēties jebko un arī bez šaubām Krievijas aktieris. Lai mums ir priekšstats, kā tā izrāde gala rezultātā būs. Teiksim, ja man pasaka, ka aktieris tur ir konkrēts aktieris, tad es uzreiz vieglāk varu iztēloties, kā tā izrāde izskatīs. Paldies liels. Un tad man laikam ir jautājums jums abiem ar Elmāru. Cik garai ir jābūt prozai un vai ir noteikts laiks, kurā ir jāiekļaujas ar dzejolu un prozu? Nu, nevajag neko garu, jo tomēr tas priekšstats par runātāju rodas diezgan ātri, un ko es arī noteikti gribu brīdināt, ja jūs pārtrauks, nu, jūs sākat runāt stāstu, un jūs pārtrauc tur pirmajā minūtē, neuztraucieties, tas nenozīmē, ka ir slikti, tieši otrādi, lielākoties mēs apturam tad, ja ir skaidrs, ka cilvēks runā, izteiksmīgi, loģiski, saprotami un līdz ar to tā kā ļoti, jūsu ir ļoti daudz, tad mēs netērējam laiku, apturam un lūdzam jau turpināt nākošo vai dzejoli vai uzdodam jautājumus. Līdz ar to nav jābūt garam tam stāstam. Nu, dzejolis lielākoties jau viņiem ir, nekad nav tāds ļoti gari, ja? Līdz ar to tāds ļoti garas dzejoļas neizvēlieties, lai ir koncentrēts priekšnesums. Savukārt jūs, tas ir atkal tieši tas pats, jums ir jāparādās. Ņemiet kaut ko tādu, ar ko mēs varam saprast, kādu jūs esat. Neņemiet kaut kādas neizteiksmīgas, ja varbūt pat ļoti labu dzejoli, bet kurš par jums neko nepastāst. Ņemiet to, kas jums patīk, izvēlieties dzejoļas, kas jums ļoti patīk.
Es ieteiktu sagatavot arī kādu, nu, vēl vienu dzejoli, lai nav tā, ka jums ir tikai viens dzejolīts un viens prozas gabaliņš, un vairāk neko jūs neesat lasījuši un neko nezinat un neko nemācaties. Sagatavojiet, nu, vismaz divus dzejoļus, un nu, prozas varbūt, ka grūtāk sagatavot vairāk, bet dzejoļus jau, nu, gan var sagatavot vairākus. Varbūt dažādi raksturi, kaut ko smieklīgu, kaut ko domīgu, kaut ko lirisku. Nu, lai mēs varam saprast, kādi jūs esat. Es mazliet papildināšu Māru. Sagatavojoties uz to, ka ja tie, kas tiks aktieriem otrā kārtā, tad, ka jūs ienāksiet tāpā, tur parasti ir tāda ļoti briesmīga līnija ar pedagogiem, kas sēž deķi. Ja? Un tas parasti ir ļoti, ļoti baisi. Es pats esmu gājis tādiem iestāksmenem cauri, un vēlreiz arī, ko gribat, šie cilvēki, 10, kas sēdēs jums priekšā, viņi nevis jūs pārbauda, bet arī, kā Māra teica, viņi grib ar jums iepazīties. Un tas varbūt vizuāli izstās ļoti baisi, jo parasti liekas, ka ir kaut kāda līnija ar cilvēkiem, kas tevi ļoti vēro un tevi pārbauda. Nē, viņi vēro, tāpēc, ka viņi grib jūs saprast, iepazīt, un ticiet man, mēs nebūsim nejauki. Un ja mēs uzdodam jautājumu, tas nenozīmē, ka mēs uzbrūkam, bet mēs uzdodam jautājumu, un jums ir vienkārši jāatbild uz viņu. Ja? Mēģiniet, protams, tas ir grūti, bet mēģiniet būt mierīgi, nomierināties, tas, protams, viegli pateikt, nesiet mierīgi vienmēr, kad tu atver durvis un ieraugi tas. Mēģiniet tiešām mierīgi, būt mierīgi elpot, paņemiet līdz noteikti kaut ko dzēramu, vai paņemiet, vai klausieties mūziku, kas jums patīk, pirms nomierinieties un esiet labā garastāvoklī. Tas tiešām ir svarīgi, jo, piemēram, tajos video, ko jūs iesūtat, kur jūs esat savā komforta zonā daudz, tiešām ir ļoti brīvi, ļoti forši, un tieši tāds pašas mēs gribam sagaidīt arī otrajā kārtā. Jā, viss. Elmar, man tev ir uzreiz radies vēl viens jautājums. Vai monologam ir obligāti jābūt kā pārdomām, vai tas varbūt arī kā stāsts, kura pamatā ir kāda saistoša tēma? Protams, jā, jo daudzi jau arī, es pastījos, ir ļoti radoši raksta dzēju stāstus, un tas varbūt viņa stāsts, vai arī viņa stāsts, kas var, nu, es gribētu tomēr, ka tas ir viņa paša radīts stāsts, ja nevis kāda cita, bet ziniet, mēs jau arī nu, nepārbaudam, tas jau nav tik svarīgi galvenais, kas ar šo stāstu, es atkal jūtu, ka tas ir viņam svarīga tēma, ko viņš grib runāt. Un varbūt viņš pats nevar, ja reizēm izpausties ar saviem vārdiem, bet viņa draugs vai ļoti labs autors vai ģeniāls autors ir uzrakstījis tieši tā, kā viņš domā. Protams, ka tā arī var būt, un tas arī ir pieļaujams. Un līdz ar to nebūs tā, ka mēs atmetīsim šo darbu tikai tāpēc, ka tas ir paņemt cita autora teksts. Protams, mēs nebūsim tik nežēlīgi. Mums ir svarīgi, lai tas ir tomēr jūsu tēma, jūsu stāsts. Tā jūsu izvēle. Jūsu izvēle, jā. Paldies liels. Varbūt tagad es varu aicināt jūs uzdot jautājumus. Jā, bet mums jau ir jautājumi. Jā, man ir viens jautājums par radošo CV, tīri teoretiski, kā viņam ir jāizskatās. Tas ir saraksts ar izglītību, interesēm, sasniegumiem, vai nu, galu galā parasti CV taču veido pa sadaļām, kur ir izglītība, hobija, bla, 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 bla. Jā, kā viņam ir vizuāli jāizskatās šoreiz? Es uzreiz tik vienīgi varu atbildēt, ka jāizskatās tā, lai tas ir uztverami. Nav pareizes. Jūs iesūtat ļoti dažādas tos formāts, un mēs arī nav pareizi un neizskatām. Radošais CV ir, es saprotu, ir parastais CV, kur tomēr ir kaut kāds formalitātes. Radošais CV var būt diezgan brīvs. Galvenais, es spēju uztvert skaidru informāciju, nolasīt, jūs varat dalīt, jūs varat kaut kādu informāciju rakstīt, nerakstīt. Radošais CV ir tas, kurā jūs minat svarīgi visas savas radošās aktivitātes. Sākot no deju pulciņa, vai dejojāt no pirmās klases līdz ceturtai, beidzot ar žetonu vakara, piedalīšanos žetonu vakarā spēlējot kādu lomu, vai vienkārši aktīvi, sociāli aktīvi radot kādu pasākumu savā pilsētā, tā ir arī radoša akcija. Radoša akcija varbūt arī hobija, tātad jūs hobija, kā jau minējāt, jūs zīmējat, dziedat vai jūs, man liekas, jau pat meditēšana reizēm ir radoša. Viss, kas jūs nodarbina kā personību. Paldies. Sveiki, man viens jautājums.
Cik apmēram vajadzētu būt garam šai motivācijas vāstu, lai jeb tam radošiem CV noaptuveni? Jā, es pēc pieredzes tagad lasot jau reflektantu motivācijas vēstules secināju. Noteikti ne vairāk par vienu lapu. Noteikti. Pat īstenībā var to būtiskāk uzrakstīt uz puslaps A4 un bieži vien nepārspīlēt. Es ideālais variants ir uz A4 puslapa. Bieži vien mēģiniet kodolīgi izteikties, jo galvā pateikt var pāris teikumos, kāpēc es esmu izvēlējies un gribu studēt aktiermeistrību. To reizēm var noformulēt tiešām pāris teikumos. Tāpēc motivācijas vēsturi redziet radošā CV, mēs redzam jūsu aktivitātes, tad neminiet, nedublējiet to pašu motivācijas vēstulē, jo bieži vien daudz atkārtoša informācija. Es sāku tur ietējāt pulciņā no pirmās klases, un tad es, man liekas, ka tas ir pa daudz, neaizraujieties. Jo tiešām ir ļoti grūti izlasīt, jūs iedomājieties, ja būs pieteikušies, 300, un es ļoti ceru, ka būs 300 pieteikušies. Nu, ja arī 200 izlasīt, 200 motivācijas vēstules, nostīties 203 minūšu video visiem, tas būs mums liels pārbaudījums pašiem. Un nākamā nedēļā vēl tikties ar jums. Tā, vai ir vēl kādi jautājumi? Atgādinu, ka, ja varbūt šajā brīdī jautājumu nav, jūs droši varat tos uzdot arī zvanot mums uz mūsu informatīviem tālruņiem, rakstot uz uzņemšana@lk.cedu.lv vai uz info@lk.cedu.lv vai arī rakstot Facebookā vai Instagramā, mēs noteikti jums atbildēsim. Tā, mums parādījās vēl jautājums par aktieru mākslas studijām. Aktieriem iepriekšēja pieredze ir kā priekšrocība. Protams, tas jau ir patīkami, ka tu jau esi jau kaut ko darbojies teatrī, bet tā nav punktu ziņā vai iestāksmēs, tā nevienmēr var būt priekšrocība. Nu, attiecīgi, tas nav svarīgākais, ko mēs vērtēsim iestāksmēs. Attiecīgi, tas arī punktu pēc kritēriem punktu ziņā nedod ļoti daudz punktu šajā 100 punktu sistēmā. Ja es nemaldos, tad tie bija kaut kādi 15 punkti no 100. Ja? Tad tās priekšrocības... Protams, viņas ir forši, ka viņas ir. Tas nozīmē, ka tu jau aptuveni apjaucis, kas ir teātris, un tu esi publiski uzstājies. Tās ir, zināms, priekšrocības arī jūsu iestājēksāmenos. Jūs mazāk varbūt baidīsiet runāt, jums nebūs tik liels bailes, jo jūs tas to darījuši. Tāpēc, bet arī tie, kuriem nav bijuši, tas ir svarīgi. Nekāda iepriekšējā pieredze, arī tos mēs gaidām. Un nevajag baidīties, es vispār nebija nekāda, neesmu nodarbojies ar teātri pirms tam, tas absolūti nemazina iespējas, ka varbūt veiksmīgi šie te iestāksēmeni. Kādreiz pat tieši otrādi, mēs saprotam, ka cilvēks nav neko tādu darījis, bet viņš tik brīnišķīgi tagad uzstājas un ir tik pārliecinošs, un tad mēs saprotam, ka viņš pats to var, nevis, ka kāds viņam kaut ko ir iemācījis. Paldies, Lels. Mums līdz šim jau ir ienākuši diezgan daudz arī jautājumu par sertifikātu, par testu, testa rezultātiem. Es domāju, ka šis varbūt ir brīdis, ka mēs varētu dot vārdu Vainaram Grūbam, mūsu kolēģim, kas organizē šo iestāju pārbaudījumu tehnisko norisi un rūpējas par to, lai jūs būtu drošībā, lai mēs būtu drošībā, lai mēs nekādā veidā viens otru neapdraudētu ar Latvijas iestāju pārbaudījumiem. Ainār, lūdzu vārds tev. Labdien visiem. Nu, es gribētu mazliet sīkāk pastāstīt par drošības prasībām ja akadēmijā. Nu, sāksim to, ka es gribētu sadalīt visus divās grupās. Vieni, kas ir saņēmuši vakcīnas, malači, jums vajag atliek tikai sagatavot laicīgi digitālo QR kodu. Mēs jūs pārbaudām, ka jums tas kods ir atbilstošs un viss ir kārtībā. Otra grupa, kas nav saņēmuši vakcīnas un nav pārslimojuši COVID. Jums uz pirmo klātienes eksāmenu jāierodas ar savu veiktu testu. Testam jābūt ir derīgam. Es jau iesaku testu veikt iepriekšējā dienā, lai 96 stundas jums būtu derīgs COVID tests. Veicot COVID testu, jūsu dati tiek ievadīti e-veselībā un uzreiz var ģenerēt QR kodu. Sagatavojam QR kodu un nākam.
tālākā jāatlases procesā, ja tas QR kods būs nedarīgs, mums ir iespēja jūs uz vietas testēt. Testēsim ar siekalu testiem, bet ir jārēķinās, ka jūsu eksāmens tiek pārlikts uz kaut kādu zināmu laiku, kamēr mēs saņemsim atbildi no laboratorijas. Ieteikums ir sagatavot QR kodu izprintētā veidā, jo nu, saka zinoši cilvēki, ka tas tomēr ir drošāk nekā telefonā. Nu, telefonā varbūt visādi gadījumi, ka tas QR kods nestrādā. Nu, un ja nu gadījumā kāds saņemot testu, konstatēja, ka tomēr ir saslimis ar Covidu, nekādā gadījumā vairāk uz akadēmiju nenākam, sazināmies ar uzņemšanas komisiju, pieliekam klāt to testa rezultātu un komisija lems par jūsu tālāko dalību eksāmenos. Tas visticamāk būs attālinātā formātā, bet ar katru tas tiks atrunāts arī atsevišķi. Kas vēl tāds aktuāls? Es varbūt varētu vēl pajautāt no tā, ko tu iepriekš stāstīji. Mums te ir jautājumi arī, vai dar testa rezultāti, vai dar lapa, ko iedod ģimenes ārsts. Tu minēji sertifikātus. Nozīmē, ka visiem, kas ir izslimojuši, kas ir vakcinēti, kas ir taisījuši testu, ir dati šajā sertifikātā. Jā. Ko mēs iegūstam vietnē, izprintējot ārā, kā ko ar kodu. Jā. Visi testa rezultāti, vai tas ir negatīvs, vai tas ir pozitīvs, vai ģimenes ārsts veids jums vakcināciju, visi dati tiek ievadīti e-veselībā. Un tas tiek vēl apkopots tajā QR kodā. Un tad vēl jautājums, ja ir bijušas abas potes, bet vēl nav pagājušas šīs 14 dienas, vai tad ir jātaisa Covid tests? Skatoties kādas, tur vajag jums palasīt mazliet SPKC mājas lapā. Ir noteikti pēc kādām vakcīnām, ja nemaldos AstraZeneca un Johnson, tas ir derīgs jau pēc pirmās vakcīnas, ja, savukārt nu, Pfizer laikam un tas bija. Moderna. QR kods nosaka tikai to derīgumu pēc otrās vakcīnas, bet precīzējiet to lūdzu laicīgi, pārbaudiet savu QR kodu, vai tas ir derīgs. Jā, noteikti nemeklējiet savu QR kodu, piemēram, no rīta pirms ierašanās uz iestāju pārbaudījumiem. Lūdzu tiešām to iepriekšējā vakarā vai pat iepriekšējā dienā jau sagatavojiet, lai būtu mierīgs sirds. Tieši tāpat kā arī šobrīd saskaramies ar reflektantiem, kuriem ir beigušies pases derīguma termiņi. Vai pazaudēti centralizēto eksāmenu sertifikāti. Šādas lietas lūdzu neatliekam uz pēdējo brīdi. Diemžēl šī situācija ir tā normāla situācija, kurā mēs šobrīd dzīvojam, tāpēc tas ir svarīgi. Jā, es gribēju vēl piebilst, ka to ar ko tu pārbaudi tik svarīgi, ka komplektā ar personu datu pārbaudi. Ja jums nebūs līdzi personu apliecinošo dokumentu, diemžēl mēs nevaram veikt pārbaudi. Un, ja kurā gadījumā, ja to ar kodsnaku nedarbojās, vai pārbaudi, mēs ar jūtu skatām, ka jums nav tiesības piedalīties pārbaudījumus. Un tad vēl pēdējais, ko es vēl gribēju pajautāt arī saistībā ar šo drošības pasākumiem, kā ir ar maskām? Ja mēs ierodamies testēti, vakcinēti, vai mums ir jānēsā maskas, ejot iekšā iestāju pārbaudījumus? Jā, es nepaspēju to izstāst, bet... Uz šo brīdi ministra kabineta normatīvais regulējums pieprasa, kad iestāja pārbaudījumi maskās, izņemot to brīdi, kad tiešām tiek veikts eksāmena brīdī, ja, mēs varam masku novilkt. Bet koplietošanas telpās visā akadēmijā mēs staigājam tikai ar maskām. Ievērojam 2 metru distanci, dezinficējam rokas, nu, viss mēs to jau zinām, mēs jau gada to dzīvot.
vai jautājumi būs? Tā, šobrīd jautājumi nav, bet varbūt kāds grib pajautāt, nevis čatā, bet uzreiz ir kāds jautājums radies. Izstāsts, ka jautājumu šobrīd nav. Aināra, vai tev ir vēl kas bilstams par iestāju pārbaudījumu norisi? Būtībā visa informācija būs mājas lapā, tā kā sekojot līdzi, ja kaut kas mainās, mēs šobām viss ir iespējams, ka arī mainīsies. Bet informācija būs mājas lapā un būs sekojot līdzi. Paldies! Paldies liels! Elmāra, Māra, es domāju, ka mēs varētu varbūt, es nezinu, kādu novēlējumu no jūsu puses vai vēl kādu pēdējo ieteikumu, pirms mēs beidzam šodienas konsultāciju. Es labprāt atstātu pēdējos vārdus Mārai, tāpēc es teikšu es tagad. Vēl svarīga informācija, ko es aizmirstu piebilst, kas ir svarīgi, jo ka mūzikas akadēmija sadarbībā ar kultūras akadēmiju ir radījusi jaunu programmu, kas sauc teātra pedagoģiju. Un te es arī gribu uzrunāt arī tie, kas šodien šeit ir, ja iespējams jums joprojām nu, gadās un jūs neizturšos šos iestājumus, tad un griba turpināt nodarboties ar teātru un interesē kultūra, teātrs, tad teātra pedagoģija, tā ir tad arī laba jauna programma, kur var pieteikties, bet tas ir jāpiesakas mūzikas akadēmijā, bet pasniedzēji, kuri strādās, tie būs pārstāvji no kultūras akadēmijas. Tā ir tāda maza arī reklāma, kurā mēs patiesībā esam mūzikas šajā programmā iesaistīti. Un tāpēc ir tāda programma pavēroja, pastieties arī mūzikas akadēmijas mājaslapā, tur ir pieteikšanās. Bet pieteikšanās jāizdara laicīgi. Un attiecīgi, man liekas, viņi arī ir šonedēļ. Un tātad ir tiem, kur grib un interesē strādāt turpmāk ar jauniešiem, bērniem, varbūt arī strādāt arī ar amtieru kustībā. Tā ir ļoti laba un profesionāla izglītība, ko var iegūt turpmāk nākotnē. Tāpēc arī rosinu. Un novēlējums visiem notiks tā, kā tam tas jānotiek. Tie, kas tiks, tie tiks. Kas netiks, tā tam arī jānotiek. Un nevajag bēdāties, ir pēc diviem gadiem vēl ir iestājums, un var mēģināt vēl stāties. Un gal galā ir daudz fantastisks programmas Latvijas kultūras akadēmijā. Novēlu jums arī atrastīs to programmu, jo ir bijuši gadījumi, kad tieši ļoti konkrēti, man liekas, es tagad beigušiem, netika viens puisis režijā, bet viņš iestājās laikmatīgā dejā un ļoti lieliski pabeidza šo programmu kā lielas horeogrāfs. Tāpēc bieži vien tas liktens vai ir nu, liktens vai zvaigznes vai nejaušības iemet pareizā, nu, teiksim, kaut kādā tavā ceļā. Novēlu jums visiem atrast savu ceļu. Un notiks tā, kā tam jānotiek. Mārai varbūt vēl kādu ceļvādi. Jā, un esiet brīvi, nebaidieties, un esiet kopā ar sevi, izpaudiet sevi. Nav pareizā varianta. Necentieties izdabāt vai uzminēt, kā ir labāk. Esiet kopā ar sevi, pēc iespējas vairāk. Nebaidieties būt tādi, kādi jūs esat. Tas arī ir tas mākslinieks. Paldies liels Elmāra, paldies Māra, paldies Aināra un visiem, kas piedalījās šodienas konsultācijā. Turpināsim atbildēt jūs jautājumiem telefoniski, rakstiski, gatavojieties, neatlieciet pieteikumu iesniegšanas pēdējo brīdi un cerams, tiksimies ar lielāko daļu no jums jau iestāju pārbaudījumos jau nākamajā nedēļā. Paldies liels un uz tikšanos! Viss laba. Dzēšanās.